Sveiciens visiem ātrumu ciltiem LMT Straumi un LMT Vietelevīzijā šodien kopā ar mani Ilmārs Līkums un ciemiņš Reinis Nitišs. Sveiks, Reini! Čau! Klausies, nu tu brauc tajā rallycrossā un lieldaļa skatītāja Latvijā no nespēr, tu brauc pasaulē vai Eiropā? Šogad taču Eiropā, jā? Eiropas čempionātā. Gaunais kops pietistā. Jā. Tas ir svarīgi. Cilvēki redz, viens ir, viens nav, tas ir tāda viskārtībā. Tā gonka izdevusies. Labi, nu Eiropas čempionāts, kurā ir mazāk posmi nekā pasaulē, šobrīd jau ir praktiski pārvēlies pār pusē. Trīs posmi no pieciem ir aizvadīti, tikko burtiski nedēļa atpakaļ bija man posms Zviedrijā trešais, tāds līdz šim sasniegtākais un vissmagākais. Vēl divi palikuši, tā ir skaitā beidzamais tepat biķerniekos Rīgā. Nu, cilvēki nu, to grib redzēt, kā tu brauktu Rīgā un kā viss tā lieta beigtos, bet tiek pēc statistikas var arī sanākt, tu to visu pa vasāk var nokopt arī vienu posmu iepriekš, ja baigla viss saliekās. Zviedrijā Marklunds netika pusfinālā un ja pirms Zviedrijas sacensības, tad es biju 3 punktus viņam priekšā, tad šobrīd es esmu 30 un teorētiski es to Francijā varu sakārtot, bet man liekas, ka par to šobrīd nav jādomā. Ir jābrauc. Es redzēju, cik ātri tas var samainīties tehniskas problēmas. Mēs uz starta esam visi 30 vairāk nav iespējams, tas nozīmē, kā tu nefinišē braucienu, tev punkti ir ļoti maz, un nu, tad jau vairs iespēja tikt top 12 ir tiešām sarežģīti, tā kā... Klaus, bet nav tā, ka tas Eiropas čempions ir daudz lustīgāks par pasauli, pats saka 30 nalīmnieku start. Pasaulē 16 vai 17, mums 30. Es varētu teikt, ka viss tas burziņš ir stipri lielāks. Bet tu iznāk teikt pasaules čempionu, Eiropa tad un pasaule 5 pret 12 laikam posmiem. Jā. Kā tev, kā braucēji, tas ietekmē tie 5 posmi, nu, no vienas puses varētu domāt, ka, kā lai saka, ļoti īsā Zaldi laikā formu, baigi domā, daudz, kas var saiet grīstē, ja, teiksim, nu, it kā maz iespēja atgūties, ja kaut kas neiesiet nokal no otras puses, varbūt viss ir relaksētāk, mierīgāk, bet tie ir mani jautājumi, bet kāda tev par to sajūta? Nu, zin kā, ja mēs tā skatāmies, tad ir 5 posmi. Gadā man ir 20 kvalifikācijas braucienu starti, un tas ir pavisam maz. Ja tu neizdodas viens vai neizdodas divi, tad tev vairs nav opcija tur atgūt atpakaļ vēl, es nezinu, pa citiem 40 braucieniem. Tā kā viss tas ir stipri sablīvētāks, un katrs brauciens ir no svara, un katrā jādod maksimums. Klabē, tad šobrīd tu esi pirmās trīs gongas. Kāds ir tavas vietas pirmajās trīs gongās? Pirmajā Barcelonas posmā pirmais, Beļģijā otrais un tagad Zviedrijā pēc Amizanta fināla pirmais. Klausi, bet tas bija, man bija nervi beigas skatoties to braucienu un traki gāja. Varbūt tu var tiem, kas varbūt neredzēja pašu gonku izstāstīt, kā tev gāja tajā finālā? Man arī nervi bija beigti. Ļoti labs starts no pirmās vietas. Pirmos 4 apļus biju kā līderis. Zināju, ka Raimonds iegāja Joker aplī, lai nosargātu savu vietu, es ar uzreiz nākamajā aplī iebraucu un nedaudz nokļūdījos. Nākot ārā bijām sāns pie sāna. Tur bija pirmā sadursme ar sāniem, bet nosargāju savu vietu un viņš turpat bija aizmugurē. Un tad jau asinis, man liekas, tik uzsistas abiem diviem, kad visas brīvdienas mēs esam cīnījušies punktā un tagad ir tas gala brauciens un sāns pie sāna. Un tad franču sportistam jālaikam asinis uzsita drusciņu vairāk kā man, tajā pat aplī nākot pāri lielajiem tramplīnam uz pēdējo līkumu, diezgan stīpri bremzējot vai pat nebremzējot, ieskrēja man durvīs, izsita mani ārā apdzina. Un tad es rācijā saņēmu ziņu payback time, nu, tas nozīmē, ja ir iespēja, tad ir jādot atpakaļ. Labi, kad man nesanāca un es netrāpīju viņam tajā līkumā, kur es gribēju. Bet jau biju es biju sagatavojies un gāju all in, bet jā, nedaudz paslīdēju garām. Varbūt nebija pietiekami tuvu un šoreiz tas nostrādāja. Viņš braucienu finišēja kā pirmais, es otrais, bet pēc tam pēc ilga laika tiesneši lēma, ka ir viņam 5 sekundes sots, par cik tā apdzīšana nebija smuka un tā kā likumam neatbilstoši, tad izcīnīja uzvaru. Klub, nu cik ir, lai pēc finiša tev pieliec, ka pats labi, ka nemēģināji vēlreiz iebraukt sānos, ka tu atslābi? Nu, man pat grūti pateikt. Pēc finiša aizgāju viņam pateicu visu, ko domāju. Tad, pēkšņi zināja franču lodu? Nu, praktiski jā. Tad bija apbalvošana, kur arī nebija nekādas baigās emocijas. Tā jūs dabījāt stāvēt blakām? Jā, bet es stāvēju uz otrā vietas pakāpienu, kas tas īsti, ja ir bijusi iespējas pirmās, tad labāk uz pirmās.
Un pēc tam, jā, komanda atnāca un pateica, ka lēmums ir pieņemts, ka mēs uzvarējām, bet tas vēl nebija parakstīts. Un tā kā līdz galam vēl nepriecājāmies, bet tad es sapratu, ka labi ir, ka nebija tas atpakaļ. Ja man vēl likās, tu tā kā pēdējā aplī, tā kā bišķi atvedies, vai var tev spoters iebļāva kopvērtējums rācijā, nevis payback time? Nē, tajā brīdī man liekas, ka kopvērtējums neinteresēja. Tā ir tāda iekšējā cīņa man ar viņu, jo viņam ir milzīgs atbalsts no Red Bulla, milzīgs atbalsts no Peugeot komandas. Uz šo posmu viņš dabūja praktiski svaigāko un jaudīgāko Peugeot automašīnu, ar ko pirmajos 5 posmus Kevins Hansens aizvadīja pasaules čempionātā. Nu, es zināju, ja man ir opcija, man viņa ir jāņem un morāli varbūt jāiedragā viņš vēl vairāk un jāparāda tiem lielajiem cilvēkiem, kas viņu stumj uz priekšu, ka es arī te tāds esmu. Un tas bija tikai jautājums par manu atpazīstamību vai cieņu. Par reputāciju. Jā. Tā kā šo sezonu tas sacensība ir mazāk, tev ir iespējas droši vien vēl kaut ko padarīt. Ne? Nu, prom no rallycross viena lieta, ka varbūt brauc kā avīzēs bija rakstīts uz Itāliju atpūsties, bet droši vien, kad arī nu, motorsports. Jomā tev kur liek jomā lasa tās avīzes? Nu, es vienkārši viegli tā uztveru kaut kā informāciju. Ātri, es sapratu, jā, avīzes tā ir laba lieta un visi portāli. Es varētu teikt, ka Latvijā es esmu mazāk nekā tad, kad man bija pasaules čempionātā 12 posmi. Starp saviem Eiropas posmiem braucu pie komandas, palīdzu viņiem strādāt tad, kad ir priekšpiedziņas komanda jāvada vai superkār laiti. Un jā, viņi tā kā ņem mani darbā un brauc un strādā. Tu esi iekšā procesā? Es esmu iekšā tur plus. Plānā bija divi rallija šogad, nu jau tulīt pat brīvdienās ir rallija Estonija, kur arī piedalīšos. Un tas būs mans trešais rallijas. Plus kartingu nesu nolicis malā. Nu pat tulītās atnāks mans jauniegādātais bagijs 750 kubikcentimetru, ar ko pagājuši, kad brauc 333 trasē. Tā kā cenšos sevi nodarbināt ar pēc iespējas vairāk braukšanas kilometriem pa mazāku naudu. Klavet, mani ziņ, kā arī tur patās notiek pasauli, tur padrauc Eiropa, mašīnas vienādas. Vai tu esi palūrējis, kā tavi apiļlaiki vai tavi starta tie nogriežņi? Vai tu konkurētu ar šo mašīnu pasaulē, kurš tu mēram tur būtu? Nu, vajag ielīst palūrēt citās. Protams, un tagad Zviedrijā ir tīpaši palūrējām pēc manām labākajām kvalifikācijām. Trešo kvalifikāciju uzvarēju Eiropas čempionāta kopsumā, un ar to laiku es būtu bijis piektais pasaulē. Pēc apiļlaika, man liekas, ka trešajā un ceturtajā braucienā 7 braucēji no pasaules brauc ātrāk. Kopsumā varbūt man tas laiks bija labāks, jo nu, man bija tīrs brauciens, bet viņi tiešām bija konkurētspējīgi. Pusfināla un fināla arī tie paši starta laiki, ko es pētīju, nevis reakcijas, bet starta no nulles līdz finiša līnijai. Man bija turpat ļoti līdzīgi ar tiem, kas pasaulē startē no pirmās rindas, tā kā es salīdzinu un tos plusiņus sevī varbūt ievelku. Tātad tu tur vari tikt, nu, tā pat nopuļosim sešniekā, astotniekā, ja? Sešniekā es domāju, ka smagi. Šobrīd desniekā pavisam, jā, bet kā būtu, to mēs nezinām. Ne, bet vismaz tu redzi, ka tā šais atsevišķos parametros, kas tomēr ir mērīšanas vērti, tu redzi, ka tu neesi galīgi lohos, nu tu varētu tur kauties. Jā, man liekas, ka tas ir svarīgi, ka to pamana arī pārējie, jo es zinu, ka pasaules komandas vēro arī Eiropu. Klubi, bet nu iznāk, ka tajā pasaulē šobrīd ir tā, nu, it kā mēs skatāmies tur pusfināls viens, pusfināls otrs, ja mēs pastāmies tajā tabulā, tad aiz tā lodziņa, kur beidzās pusfināls, paliek 3-4 ķeļi. Tur nav tā, ka baigā grūstīšanās būtu uz to vietu pusfinālā. Nav tīpaši, ja viņi ir 16 vai 17 dalībnieki, tad 12 tiek tikai pusfinālā. 4 nobirst. 4 nobirst, diezgan maz. Mums tāpat laikā ir pavisam savādāk, mums nobirst 18. Nu, tā kā un daudz nežēlīgāk. Nu, un es tā visu laiku domās atgriežos pie pagājušās sezonas, nu, kur jūs ar Jānu Baumanu, nu, kā lai saka, tu mazāk, bet Jānis Baumans nekad, man liekas, nepalaid garām iespēju uzsvert, nu, ka jūs esat konkurenti un cīnīties un tā. Šogad tev ir tā iespēja viņu vērot no malas. Un kā tev šķiet viņa sniegums pasaules čempionātā? Grūti man tā teikt. Protams, no, laiku viņu skatīties pašu vērot. Maz sanāk pavisam noteikti, analizējot datus, bet arī sekoju pasaulē un protams, rūpnīcas komandas ir pārākas. Nu, mēs skatāmies, tad pārsvarā divi Audi, divi Peugeot un divi Volkswagen ir finālā. Lai ar viņiem cīnītos,
tur jāiepūš vaigos diezgan smagi. Bet ko tu iesti savās treniņu metodēs vai savā piegājienā konkām, ko tu esi mainījis no pagājušā gada šo? Es nezinu, vai tagad var atklāt visas noslēpumus manas mazās. Tik daudz, cik var atklāt, cik pretinieki nevarētu nošpikot. Nē, tagad ir jā, protams, man ir tāda jauna tāda pieeja nedaudz un brauc arī līdz sievieti vienu sacensībām, kas palīdz sagatavoties gan morāli, gan palīdz sakārtot galvu domāšanā, tāpat laikā arī ar fizioterapiju nedaudz palīdz, un tas ir kaut kas jauns, kas ir ienācis manā sportā. Es jūtu, ka man tas palīdz, un tas nozīmē, ka es mēģināšu to izkopt vēl dziļāk. Nu kā, viss ir galvā, nu, tad ja tu sakārtot no galvu. Arī pirms braucot uz sacensībām domājām o Raimundam jauna mašīna, kā būs pasaules līmeņa tehnika, tur šitas un tas un tas. Bet pavisam vienkārši, kamēr nav finiša, karvoks noplivinās, tikmēr uzvarētāji arī nav. Nu, viss ar tādu domu es arī gāju. Labi, bet it kā no vienas puses, tu esi braucis pasaulē, tev bijis kopvērtējumā trešā vieta, bet tu esi gana jauns un tu tagad esi Eiropā. Kā tu domā, ko šis gads Eiropā tev dod, kā cilvēkam, kurš visdrīzāk turpinās arī pasaulē? Pieredzi pavisam noteikti. Saprašanu, ka esot mierīgākā atmosfērā, ejot uz startu ar mazāku stresu un varbūt ne tik daudz domājot, ka ir uzdevums iekļūt finālā, tad tas rezultāts arī atnāk. Un es tos savu māku braukt varu izlikt varbūt par nedaudz vairāk procentiem nekā tad, kad ir tu esi under pressure. Un man liekas, ka tāda lielākā pazīme. Nu, arī galu galā dabūt vēl vienu titulu Eiropas čempions arī nebūtu pas kādu. Jā, un mazdār nevar lielīties. Jā, un mums visiem patīk trofejas tāda viena, piemēram, kā ir te. Šis tā smuki tāda saņemt pēc sacensijā. Pats labākais certifikāts. Jā, šito, no līdz plauktiņš neaizņem daudz vietas, aizsēdz apmēram vienus kopotos rakstus, bet ir okei. Okay. Tu teici bagijas. Ko tu domā darīt to bagiju? Tā kā kaut kā simulēt rallycrossu vai braukt kaut kas sacensības? Viņiem ir diezgan lielas sacensības. Ir arī tepat Latvijā. Nes būs tūlītās 14. 15. Datumā. Un tur ir iespēja startēt. Un man ir tāda doma, ka varētu ieviest tādu klasi Latvijā arī. Jo sākotnējās izmaksas varbūt viņam ir augstākas nekā visiem liekās nopērkot tādu bagiju. Bet pēc tam izmaksu nav nekāda. Tikai riepas, ķēde un bremzes. Ar viņu var braukt vasarā, jebkuros laikapstākļos pa jebkuru segumu. Nomainot riepas, ar viņu var braukt ziemā. Un man liekas, ka viņš tāds reāli izmantojams aparāts, kurš nenāktu par sliktu. Un laikam vienlaikus arī būtu grūti iedomāties, kāda vēl sacīkšu tehnika varētu būt vēl dinamiskāka par šiem bagiem. Grūti iedomāties. 75, viņš līdzīgi tā kā leģenda. Vienkārši pusbūvē, jāmaina tikai riepas reiz gadā un smērē vesels. Pa lielam jā, nu, protams, ja tur grib braukt Eiropā vai Ziemeļ-Eiropā pa priekšu, tad tur ir jāpiesrādā kā jebkur citu. Bet tas bagijas ir pakaļ piedziņas, jā? Bagijas ir aizmugurs piedziņas, jā. Nu, tad var jau vienlaik ko darīt. Tad biķernieko droši vien visi viņus redzēs un tad es arī centīšos kaut kur atrādīt savējo, lai cilvēkiem būtu ieskats. Nu, es kaut kā, patiesībā, ko līdz ar to pieminējumu, es uzreiz iedomājos tādu ātrumu cilti sižetu, kaut kādu Reinis Nitišs ar bagiju pret... Mēs skeru līdz, ja tu izbrauc. Labs ir, pie tā arī palīd. Pie tā arī palīdam, ka jāizbrauc. Tu brauc tur, kur tev jābrauc, atmasums vēl šogad vismaz divus šitādus, ja, tas būtu tas minimums. Centīšos. Un pēc tam iedo izbrauc. Paldies, ka atnāc un lai tev viss izdodas. Paldies.